Re, viss ēters ir te! Pateicoties jaunākās paaudzes angiogrāfam, Rīgas Austrumu slimnīcā izdevies samazināt gaidīšanas laiku uz asinsvadu operācijām un palielināt to pieejamību. Piemēram, hroniskam pacientam vēnu operācija iespējama jau pēc mēneša. Jaunā iekārta ļauj vienlīdz veiksmīgi ārstēt insultu, gan palīdzēt onkoloģijas pacientiem un mazināt gangrēnas risku, turpināja Kinca. Beidzot vienādas iespējas Daugavas abās pusēs. Tā var teikt par jauno angiogrāfu, ar ko Stradiņu radiologi jau strādā un kas nostādīts arī Rīgas Austrumu slimnīcā, klīnikā Gaiļazers. Dažkārt ar to veic manipulācijas pat 7 pacientiem dienā. Ja operācija ir smaga un ilga, tad 2-3. Katra jauna metode, ko mēs varam ikdienā ieviest, lai mazinātu šo mirstības risku, ir liels ieguvums priekš pacientiem. Arī tāpatās jāmin, kad šis ieguvums ir ne tikai insulta ārstēšanā, bet arī citu asinsvadu atvēršanā un dzīves kvalitātes uzlabošanā. Kā piemēram, ja tas ir attiecās uz kāju asinsvadiem, šādā veidā mēs varam samazināt gan gangrēnas risku pacientiem, gan arī kājas zuduma risku. Asinsvadus izmeklē ar kontrastvielu rentgena starojumā un uzreiz arī ārstē. Sašaurinājumus paplašina, asiņošanas novērš. Tas ir mazs dūriens asinsvadā pretēji lielai vaļējai operācijai. Ja tas ir, pieņemsim, asinsvads, kurš ir asiņojis, tas, ko mēs izdarām, mēs ieejam tanī vietā, kur ir asiņošana, un noblaķējam to asinsvada bojājumu vietu ar specializētu materiālu. Vai tā ir līme, vai tās ir speciālas metāliskās spirālītes, kas noblaķē šo asiņošanas vietu. Viens veids vai otrā gadījumā, ja ir asinsvada nosprostojums, mēs izējam cauri un atveram vaļā šo asinsvadu. Tas ir līdzīgi kā santehnikā, kad trubas ir ciet, viņas ir jātaisa vaļā. Tāpat šeit veids procedūras onkoloģiskiem pacientiem ar aknu un žultsvadu audzējiem. Ar jauno iekārtu pacients saņem 3 reizes mazāku radiācijas devu. Kopš visu var paveikt ātrāk un saudzīgāk, pērn diagnostiskās manipulācijas veikts par 700 vairāk nekā 2020. Gadā, bet operācijas skaits pieaudzis par 400. Latvijā ar asinsvadu slimībām ir viena no augstākajām mirstībām Eiropā. Ārste to skaidro gan ar izrakstīto zāļu nelietošanu, gan grūtībām tikt pie primārās aprūpes ārstiem. Bet daudziem ir viegliprātīgā tieksme pret savu veselību. Ņemot vērā gan iepriekšējos izmeklējumus, kur laicīgi jau var konstatēt, ka ir kāda no problēmām tie paši asinsvadu sašaurinājumi, kas tālāk var novest pie kāju amputācijām vai attiecībā uz kakla asinsvadiem, kas ir ļoti, ļoti svarīgi, kas tālāk var novest pie insulta. Pateicoties tam, ka manipulācijas laiks sarucis, īsāk ir arī rinda. Dzīvību apdraudošās situācijās, piemēram, insulta pacientam, asinsvada nosprostojumu atbrīvo uzreiz. Akūtās situācijās 24 stundu laikā, bet hroniskiem pacientiem rindā jāgaida mēnesis. Aiki Incivans Milovs, Latvijas televīzija.